Ievas pasaku skola. Sveiks, mīļo bērniņ! Kā tu šodien jūties? Vai tu esi priecīgs? Varbūt tu par kaut ko esi sabēdājies, arī tā gadās. Bet tagad mēs kopā mācīsimies burtiņus un klausīsimies dziesmu un pasaku, tādēļ es domāju, ka tev paliks priecīgāks prāts. Šodien mēs mācīsimies burtiņus C, Č un D. Vai jūs zināt, kas sāks ar šiem burtiņiem? Kas sāks ar burtiņu C? Cālis. Cālis, jā. Čiekurs. Čiekurs ar Č. Cukurs. Cukurs. Jums garšo cukurs? Nu, jā. Jā, dažiem garšo cukurs. Un kas sāks vēl ar Č? Nav daudz mums tādu vārdu. Man nāk prātā vārds čabulītis. Es labprāt tev teiktu čau, čabulīt. un ar burtiņu D? D, D. D, dinozaurs. Un... Deguns, jā, deguns. Mums visiem ir deguns. Pieskaramies saviem deguniem. Savam vienīgajam degunam. ar D sākas vēl kaut kas. Tāds, kas slēpjās kaut kur zem svārkiem un biksēm. Tas ir dupsītis. O-o, jā, arī dupsītis sāks ar D. Nu, tad mācīsimies, kā tos burtiņus pareizi uzrakstīt. Paņem papīru un rakstāmo. Tagad iemācīsimies rakstīt C burtiņu. C burtiņu ir viegli atcerēties. Viņš tāds tā kā aplītis, bet nesavēlkās kopā tur tie galiņi viņam. Ko tev atgādina C burtiņš? C burtiņš. nu, forši, vienkārši C burtu, jā. Tie, kas zina burtus, tiem C burts atgādina vienkārši C burtu. Bet es iedomājos. Tātad šis ir C burts, bet tagad ir tas, ko es iedomājos. Es iedomājos, ka, ja mēs aiztaisītu ciet, uzīmētu šitā, te tādas mazas atšteles, un te tāda maza atštele, un tā mums ir šitā te, un te tādas austiņas, te tāda austiņas, un, nu, smainiņš, tad izskatās tā kā tāda cūciņa. Tikai nevar saprast, vai viņa ir dusmīga, vai viņa ir priecīga, jo mutis maida, bet acis tās diezgan negans. Bet, lai izstītos vairāk pēc cūciņas, viņu vajadzētu rozīgu iekrāsot. Mēs te sajaucām krāsiņas, balto ar sarkano. Un tu zini, kas tad sanāk, kad sajauc baltu ar sarkanu? Rozā. Tieši tā. Jā, sanāk rozā. Un Helēna to cūku iekrāsos drusciņi rozīgāk, lai viņa izstās tiešām pēc cūkas. Un es tikmēr zīmēšu Č burtiņu. Č burtiņš, kā jau tu atceries, ir čiekura burtiņš, bet ir vēl kaut kas, kas sāks ar Č, redzi? Ir tā kā C un pievelkam tādu ķeksīti, un tad viņš kļūst par Č. Bet es tūlīt kaut ko uzīmēšu, un tu jau drīz vien varēsi uzminēt, kas tas ir. Jo, redzi, Č burtiņš ir arī čūskas burtiņš. Un man liekas, ka man diezgan līdzīgi iznāca čūskai. Čūskas burtiņš. Labi, bet šodien mēs mācāmies arī D burtu. D burts ir tāds, ka mēs novelkam vienu strīpu. Šādi te novelkam vienu strīpu, jā. Tā, smuki novelkam. Un tai strīpai tāds, arī tāds pusaplīts. D burts, kā mēs zinām, ir deguna burts. Un dažiem tas deguns ir tāds drusciņi līkāks. Un tad, nu, es iedomājos, ka te mums ir acs. Te mums ir mute. Smaidīga. Te ir daži mati. Nu tā. Kā cilvēks redzams tā, un tas ir viņa deguns, jo D taču ir deguna burts, vai ne? Tā, Helēna jau gandrīz ir, man liekas, apnicis to cūku krāsot. Ja tev gribas, to arī var pamēģināt no C burtu uztaisīt tādu cūciņu, bet es tev vēl atgādināšu, kāda tad īsti izstās tie burtiņi, kuriem vēl nav mūsu fantāzijas pieliktas klāt. Nu, sanāca pavisam koši tāda, es pat nezinu, kā tā saucās, tāda koši rozā, koši starp rozā un oranžīgu.
Man liekas, ka tāda moderna krāsa, es labprāt tādās drēbēs ģērbtos. Nu, vismaz kādreiz tādu blūzītu uzvilkt. Nu, un mums sanāca burtiņš C. Mums sanāca burtiņš Č. Un burtiņš D izskatās šādi. Ja tev nesanāk varbūt ļoti precīzi un ļoti tā pareizi tos burtiņus uzzīmēt, neuztraucies. Redzi, ka man vēl tagad īsti pareizi, tā īsti perfekti skaisti nesanāk. Bet galvenais, lai tu pats var saprast, ko tu esi uzrakstījis un lai kā cits arī var izlasīt un saprast. Ne? Tā kā nepārdzīvo, ja kādreiz nesanāk tik perfekti. Un kas man šoreiz groziņā? Paskatīsimies. Au! Nekod! Tas taču ir lielais dinozaurs. D. Dinozaurs. Sāks ar D burtu, vai ne? Pareizi? Labi, ka viņa mazākais brālis nekož. Šis ir mazais dinozaurs, un šis ir lielais dinozaurs. Labi, dinozauri, labi, ka tu neesi apēdis visu, kas te ir, jo man ir kaut kas, kas sāks ar D burtu. Vai tu kādreiz esi ēdis dateles? Jā, dateles ir ļoti saldas, tā kā tādas dabīgās končas. Man liekas, tās ir končas, ko radīs Dievs. Dievs taču arī ir ar D burtu, bet viņš neietilpst groziņā. Kas mums te vēl ir? Kaut kas ar citrons. Kuram garšo citrons? Man. Tev arī garšo citrons? Skāps, jā. Bet ja drusciņi piepilina pie ūdens un pieliek karotu medus, tad ir cik garšīgs dzēriens. Vēl man ir cūciņa. Rozā cūciņa ar burtu C. Bet kas tad tas tāds? Tā ir pūcīte, bet viņa ir taisīta no čiekura. Ar kādu burtu sāks čiekurs? Če. Č. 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 Čiekurs. Č. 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 Čiekuri. Rūzganas spalvas. Ir tāda dziesma par čiekuriem. Bet man te vēl kaut kas ir palicis. Un tas ir kaut kas, ko uzzīmē Helēna. Viņa gribēja uzzīmēt dupsīti. Sanāca tāds oranžīgs drusciņ. Nu, kāds, nu kuram? Klau, Millīt, vai arī tev kādreiz ir gadījies apslimt un pie tevis ir nākusi daktarīte vai daktaris? Jā, arī Alfrēdam tā gadījās. Un tagad mēs klausīsimies par Alfrēda un Betas piedzīvojumu ar dakteri. Kādu dienu Beta izgāja pagalmā. Laiks bija apmācies, un Beta šūpojās viena pati. Viņa sajūtās vientuļi. Kur gan palicis Alfrēds? Beta aizgāja pie Alfrēda loga un paņēma rokās mazus akmentiņus, kurus viņa meta pa Alfrēda loga stiklu, tā lai Alfrēds saklausītu skaņu un pienāktu pie loga. Labi, ka Alfrēds dzīvoja pirmajā stāvā, tad nebija tik grūti aizmest. Un tiešām Alfrēds pienāca pie loga un pamāja Betai. Taču, ak vai, Alfrēds neizskatījās labi. Viņam bija sarkani vaigi un diezgan šauras acis, un viņš ar zīmēm rādīja. Viņš rādīja, ka viņam ir klepus. Viņš rādīja, ka viņam sāp galva un ka viņam ir karsti. Kā gan var būt karsti šajā vēsīgajā rudens dienā, nodomāja Beta. Bet nu viņa saprata, ka Alfrēds šodien ārā nenāks. Viņa jau gandrīz devās projām, taču tad piebrauca sarkana mašīna pavisam netālu pie Alfrēda mājas durvīm. No mašīnas izkāpa kāda labi ģērbusies kundze. Un Beta pazina, ka tā ir daktere Kumelīte. Labdien, daktere, teica Beta. Un daktere mīļi pasmaidīja un pamāja Betai. Sveika, Beta! Bet tad daktere aizsteidzās pie Alfrēda.
kādas 10 minūtes Beta gaidīja ārā, jo viņa gribēja sagaidīt to brīdi, kad daktere iznāks atkal ārā. Un tiešām, daktere iznāca, iekāpa savā mašīnā un aizbrauca. Un tad Alfreds atkal pienāca pie loga. Tagad viņš jau izskatījās drusciņu labāk. Viņa sārtie vaigi bija jau kļuvuši nedaudz parastākā krāsā. Varbūt daktere bija iedavusi kādas zālītes pret temperatūru. Taču Alfreds tomēr izskatījās samiegojies un ilgi ar Betu nerunājās caur logu. Alfreds pamāja Betai un laikam jau devās gulēt. Vai arī tev kādreiz nāk miedziņš tad, kad tu esi saslimis? Nē. Dažreiz jau bērni arī kaut arī ir slimi, skraida pa māju un priecājās. Bet, nu, ja kādreiz ļoti tā temperatūriņa, tad jau gan gadās pagulēt. Bet gāja ārā vēl nākamajā dienā, vēl pēc tam nākamajā un vēl nākamajā dienā. Taču Alfredu viņa nesatika. Bet piektajā dienā Beta ieraudzīja, ka Alfreds sēž uz soliņa netālu no savas mājas. Beta viņam pieskrēja klāt un priecīgi viņu apskāva. Un Alfreds rokās turēja balonu. Viņš pūta balonu un vienu iedeva arī Betai. Jo viņš teica, ka viņa tētis viņam iedeva balonus, lai viņš tos pūš un lai stiprina savas plaušas, lai vairāk nebūtu jāklepo. Tā nu viņiem bija ļoti jautri, viņi uzpūta katrs savu balonu un sāka tos mētāt un priecāties no sirds. Lai arī tev, mīlulīt, ir priecīgi šodien. Vienalga, vai tev ir balons mājās vai nav? Iv! Tev ir, varbūt arī tev ir, bet ja tev nav balons, tev noteikti ir kādas citas jaukas lietas, ko padarīt. Lai tev priecīgi! Atā! Citrons, du, delfīns, cu, cimdiņš, du, deguns, cu, citrons, du, delfīns, cu, cimdiņš, du, deguns, burtiņi, burtiņi. Kā man patīk burtiņi, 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 kā man patīk burtiņi, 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 kā man patīk burtiņi, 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 kā man patīk burtiņi, cālis. D, dupsītis, ču, čūska, du, degunradzis, cu, cālis, du, dupsītis, ču, čūska, du, degunradzis. Burtiņi, burtiņi, kā man patīk burtiņi. Yeah, man.